runājot par Eiropas fondu naudu, varbūt nu, kādreiz to tā pārmet. Nu, ot, nu, es kādreiz, bet bieži pārmet. Un kā tā Ventspils piesaistīs visvairāk naudas no Eiropas Savienības nekā jebkura cita pilsēta vai novads. Nu, nu, jāgatavo labi projekti. Citu kritēriju tur nav. Un es minēšu piemēru. Bija tādā Eiropas Savienības līdzfinansēta aktivitāte, atbalsts ieguldījumiem, ražošanas telpu un infrastruktūras izveidēju vai rekonstrukciju. Tātad mēs sakam rūpniecības ēkas, tā vienkārši būvniecība. Un tur bija paredzēts tā nauda sadalīta kristīgi, Latgale, Vidzeme, Zemgale, Kurzeme un Pierīga. Un jāsaka, ka to naudu kopā Kurzemē tika atbalstīti 9 projekti, no tiem 3 bija Ventspils brīvos pārvaldes projekti, un Kurzemē visu savu kvotu izņēma, tur bija kvotas summas iedalītas. Bet, piemēram, Latgalē bija tikai viens projekts, saņēma atbalstu, tā ir iesniegti bija 6, jo pārējie 5 bija zemes kvalitātes, un viņi savu kvotu izmantoja tikai apmēram par vienu 1/8 daļu, ja? Mazliet vairāk kā 10%. Tas pats arī Vidzemē, arī Vidzemē tikai 3 projekti, un viņi savu kvotu neizmantoja. Ja? Nu, lūk, nu, kurš ir vainīgs, kad Latgalē un Vidzemē neizmanto savu kvotu? Nu, tur neviens no mums nav vainīgs, paši viņi vainīgi, lai viņi tad arī sev pārmet to lietu. Nu, arī tagad izskan visādi meli, un es tāpēc varbūt vienu slaidu. Meli tādi, ka Ventspilī nav attīstīsies rūpniecība šajos gados, ka viss stāvējas uz vietas un tam līdzīgi. Nu, jāsaka, ka valsts, diemžēl, tik tiešām ir saimniekojas ļoti slikti, jo atceramies, tad, kad beidzās padomju varons, sākās neatkarīgs Latvijas laiks, tad visi rūpniecības uzņēmi piederēja valstī. Neviens nebija pašvaldības rūpniecības uzņēmums. Diemžēl tie visi aizgāja postā privatizācijas metodi bankrots. Un mums vajadzēja kā pašvaldībai domāt no nulles, kā sekmēt rūpniecības attīstību. Tātad rūpniecības apstrādes rūpniecības īpatsvars Latvijas kopapjomā, ja mums bija pirms 15 gadiem 0,3%, tad tagad ir 2,4%, ja īpatsvars ir pieaudzis 8 reizes. Ja? Un jūs redzat, tas mazais aplīs, tas ir rūpniecības, apstrādes rūpniecības apjoms 2002. Gadā un 2015. Gadā. Ja? Tā kā runāt par to, kad būtu stāvējis uz vietas un nekas nebūtu attīstījies, to var melot tikai vai nu rīdzinieki, vai aiz nezināšanas, vai arī ņemot vērā gaidāmās vēlēšanas. Tā kā man lūgums šajā periodā nu, būt ļoti uzmanīgiem, tad, kad te stāsta visādas brīnumus, cik šausmīgi ir Ventspilī.